Jautājums par mangāna rūdas tranzītu aktualizējās šī gada pavasarī, kad sabiedrība uzzināja. Tieši Latvijas un Igaunijas ostas kļūst par galvenajiem vārtiem precei, no kuras ražotā tērauda Krievijā top ieroči stobri, bruņumašīnas un kāpurķēdes. Pēc Latvijas televīzijas lūguma muitas apkopotā statistika liecina. Kopš kara sākuma Ukrainā mangāna rūdas eksporta un tranzīta apjomi ir būtiski kāpuši. Pērn tranzītā Latvijas čērsoja 1 000 000 tonnu, ievests ap 500 000 tonnu, izvests nedaudz mazāk. Turklāt pirms tam Latvijā mangāna rūdu neieveda. Būtiski pieminēt, kā arī šogad, pat pēc izskanējušajām ziņām, mangāna rūdas plūsmas apsīka, bet negalīgi pārtrūka. Tagad arī šī prece pakļauta sankcijām un pārvadātājiem ir dots mēnesis, lai tiktu no šīm kravām vaļā. Mēs nekādā veidā atsevišķi nevērtējam ne šo kravu, ne konkrētās kravas apjomus vai vērtību, bet mēs vērtējam to, ka, lai šādu kravu aizvietotu, mums ir jāatrod alternatīvu 1,5 līdz 2 miljonu tonu gadā. Līdz ar to mēs skatāmies Eiropas Savienības virzienā, mēs skatāmies Centrālā Azijas virzienā, kur ir kravas, ar ko mēs varam strādāt un kur Eiropas Savienība arī atbalsta, lai mēs strādātu. Un mēs, protams, skatāmies, vai mums izdosies kaut ko pārkraut arī no Ukrainas šajā graudu sezonā. Kas tas varētu būt par precēm? No Centrālā Azijas tie ir dažādi metāla izstrādājumi, kas nav sankcionēti un kurus var pārvadāt cauri Krievijai. Kādi varētu būt zaudējumi transporta nozarei, aplēšu nav ne ekonomikas, ne satiksmes ministrijai. Pēc ekonomikas ministra teiktā, ja mangāna rūdas tranzītu aizliegtu tikai Latvija, tad zaudējumi būtu lēšami vairāku miljonu apmērā. Savukārt viens lēmums visā Eiropā mūsu konkurētspēju ietekmēšot minimāli. Taču sadarbībā ar satiksmes ministriju šobrīd strādā pie jauniem atbalsta mehānismiem ostu darbībā. Šo mēs pastāvīgi sekosim, līdzvērosim, lai būs vai nebūs nepieciešama kāda palīdzība no valsts puses kādai no ostām. Gadījumā, ja šīs ostu maksas nespēs sekt tekošos izdevumus. Katrā ziņā ostām valsts atbalsts, ja arī būs vajadzīgs, tad noteikti ne tik liels kā Latvijas dzelzceļam, min Valainis. Latvijas dzelzceļš sniedza LTV šādus datus. Meitas kompānija LDZ Cargo pērn pārvadāja 1,4 miljonus tonnu mangāna rūdas. Un arī šogad, lai arī daudz mazākos apjomos, pa dzelzceļu ik mēnesi šīs kravas turpināja plūst. Piemēram, šomēnes tika pārvesti 86 tūkstoši tonnu. Kravu apjomu samazinājumu Latvijas dzelzceļš daļēji aizstāja ar jaunām kravu grupām, tomēr pilnībā kompensēt sarūkošos kravu apjomus tas nespēja. Vērojot šīs tendences, tās sekas, protams, būs tādas, ka joprojām Latvijas dzelzceļam finanšu līdzsvaru nodrošināšanai būs nepieciešams arī turpmāk valsts finansējums. Valdībā ir iesniegts dzelzceļa infrastruktūras attīstības plāns 2023–2027. Gadam, kurā reālākais scenārijs paredz finanšu līdzsvara nodrošināšanai par pērno gadu no valsts būtu nepieciešami 32 miljoni eiro, bet par šo gadu 12. Par šo finansējumu valdība varētu lemt gada nogalē. Elle Simjonova, Aigars Kovaļevskis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.